Kā tiek norādīts, runājot par šiem avio reisiem jūsu premjerministrēšanas laikā, valsts par jūsu delegācijas speciālajiem reisiem samaksājas vismaz 600 000 eiro. Nepilnu 3 gadu laikā tiek minēti 18 reiši. Šis jautājums arī ir vakara šonedēļ skatīts atbildīgajā Saeimas komisijā. Burtiski jā vai nē, vispirms vai jūs piekrītat kritikai par šādu avio reisu izmantošanu? Nepiekrīt. Es uzskatu, ka Latvijas premjeram ir jābūt pie sarunu galda, kur šīs sarunas notiek. Šie reizi tas tikai līdzeklis, kā nokļūt no Rīgas līdz jebkuram citam punktam. Latvijā mēs varam uzdot jautājumu, vai mēs vēlamies būt daļa no risinājuma, daļa no procesa, vai tikai, kā saka, konsultētāji, vērotāji pēc tam. Es uzstāju, ka mums ir jābūt aktīviem, mums ir jābūt daļa no šī, un mans ieteikums ir arī esošajai premjerei, turpināt šādu praksi, izmantot tādu izrību, ja tas ir nepieciešams, tā, lai varētu būt klāt pie saruna galda. To mēs viņai noteikti pajautāsim kādā no intervijām, bet mums ir, protams, savu nacionālā līdzsabiedrība Air Baltica, un tas jautājums ir noteikti no malas tāds, ja mēs tur esam Covid laikā arī ieguldījuši naudu kā atbalstu, kā lai stiprinātu uzņēmēju darbību, kādai neizmantot vairāk vietējā pakalpojuma pieejamu. Arī izmanto un vajag izmantot, par to nav runa. Bet vairāk. Premjeris ir vienīgā amatpersona, kur nevar aizvietot sarunās. Piemēram, es kā ārlietu ministrs, es esmu uzzinājis, ka ir vēl vismaz 3 amatpersonas, kuras es varu nozīmēt savā vietā, kur tiek gaidīti, sēž pie galda un sēž Latvijas ārlietu ministra vietā. Varbūt viņas, kā saka, neuzklaus tik sirsnīgi, kā uzklaus ministru, bet tāda iespēja ir. Premjeram pie sapulcēm, kur sanāk premjerministri, ja premjeris nav klāt, neviens cits no tās valsts nevar aizvietot, var tikai lūgt kādam citam premjeram, kaimiņu valsts premjeram sevi pārstāvēt. Ja Latvija nav, tā vieta faktiski ir tukša. Tagad premjeram ir arī atbildība, man kā ārlietu ministram nav šī iespēja izmantot speciālos reizes, vienkārši nav budžetā naudas. Tas nozīmē, ka es izmantoju viss komerces savienojums, kas reizēm man ir pat bijis tā, lai vienu pēcpusdienu būtu sapulcē, man bez maz 3 dienas tam ir jabeltī. Vakarā iepriekš izlidojot, jo no rīta nav reizes, un nākamā vakarā nav reizes tikai nākamajā rītā. Tad faktiski 3 dienas paiet to darīt. Bet ārlietu ministram nav jāvada valdība. Valdības vadītājiem ir arī viss iekšpolitika, ir vēl valdības sēdes, viss, kas notiek. Un premjeram, īpaši premjeram, ir ļoti svarīgi to laiku racionāli izmantot. Jo kur ir draudz un kas varētu notikt? Ja tagad atsakās no iespējas, pēc vajadzības izmantot speciālo reisi, ja komerces reisi ir neizdevīgi, premjeris agri vai vēl izlems, tas man prasīs 3 dienu laiku, man vienkārši nav laika tam un nebrauks. Un tad, kad tas sāks notikt, mēs izkritīsim ārā. Vai šādā gadījumā ir vērtēts tieši šis pienesums, ko ir devis lidojot ar privātiem lidmašīnām? Mēs varam uzdot jautājumu, teiksim, ja mēs skatāmies naudas izteiksmē, cik tas valstī mūs izmaksā tas, ka mums vēl nav partnerības likums apstiprināts? Cik tas valstī izmaksā to, ka mums aizvien lielās valsts kapitāla sabiedrības nav kapitāla biržā pieejamas. Tās ir viss zaudētas iespējas. Tie cilvēki, kas dodas no Latvijas prom, tās ir investīcijas, kas neienāk Latvijā. Tas mūsu kapitāla sabiedrības, kur savu pasaules potenciālu neizmanto, jo viņas tiek turētas stingri ministrijās. Laižam viņas pasaulē. Ja mēs runājam par to, cik kaut kas izmaksā, tad mums ir jāskatās tiešām plašāk, tiešām, cik tas viss mums izmaksā. Bet cits aspekts, jā, jūs minējāt šo laiku, tiešām ļoti ātri nepieciešams pieņemt lēmumus, kur doties vai nedoties, bet balstoties uz kādām tiesību normām vispār tiek izvēlēts tā kompānija, kas tad apkalpos šajā privātajā reisā, vai tur nav vajadzīgs publisks iepirkums? Par šo es tiešām nezinu. Man tikai vaina man uzdod jautājumu, vai es dodu lūgumu. Man, piemēram, es atceros, bija tāda reize, ka Francijas prezidenta mums ir vienošanās, ka es došos pie Spānijas premjera un citur. Skatu, kādu es tagad spēku to atceros.
Kā tas tiek kārtots? Neviens premjeras... To jūs nezināt. Nu, vienkārši nav iesaistīts tajā procesā. Varbūt jāprasa skaidrojums tiem, kas to organizēja. Nu, tā ir valsts kancelē, kas to dara. Tātad, nu, tas ir, varētu teikt, tas ir tehniskas dabas jautājums. Premjeras atbild par politiku. Arī Siliņas kundze, viņa atbild par politiku. Mm-hmm. Viņa, nu, kā saka, neuzdod un nu, kā saka, neiedziļinās. Vai viņa pat nav tieši atbildīga par tādām... par šādiem jautājumiem. Bet kā lietu ministrs, jūs šādas speciālas reizes vispār nevarat izmantot arī? Mums nav budžetā. Un vispār es vēroju, kā ārlietu ministram tas laiks tiek izmantots. Un es varu teikt, ka efektīvi tas nav. Un kas arī tad notiek, ir, es jau esmu izmantojis izdevību. Nu, nozīmēt, kāda cita es varbūt dodos vienā virzienā, cits dodās otrā virzienā, kas arī nav optimāli. Un, ja mēs paskatāmies, to gan es novēroju šo 5 gadu garumā, ne visās, bet gandrīz visās Eiropas valstīs valdībām ir savas lidmašīnas, ko izmanto valdības pārstāvi tā, lai viņi varētu ātri nokļūt tur, kur jābūt un tikt atpakaļ. Es domāju, ka tas būtu jāizvērtē, jo es nezinu, kas ir izdevīgāk tā šobrīd, pērk ārpakalpojumu, no speciālo reizi pēc vajadzības. Nu, tur viss varbūt finansālā lētā... puse noteikti ir jāizvērtē daudz plašāk. Nu, ir jāizvērtē. Tas tomēr ir naudas jautājums, kas šobrīd, kad mēs runājam arī par budžetu, kad visur nekam nepietrūkst citām mazajām pozīcijām, un tad vienkārši ir jāizvērtē. Labi, bet mēs ejam tālāk. Tiešām otrs temats ir Krievijas viltāžiem ir izdevies ar jums, kā ar premjeru septembrī sarīkot video sarunu. Viņi uzdevušies par augstu līmeņu Āfrikas politiķiem. Ko saka Latvijas varas iestādes pat laban vai plānots uzlabot iekšējās procedūras un lai novērtu uz šādu gadījumu vispār atkārtošanos augstu rangu amatpersonām? Jā, nu tā, kā premjeram man teica, kad Āfrikas Savienības laikam bija ģenerālsekretārs, gribēja runāt. Protams, kā premjeris, es uzskatu, ka Latvijai vajadzīgi draugi, vajadzīgi sabiedrotie iespēja runāt ar šādu cilvēku skaidrot, piemēram, kā Krievija veic savu imperialistisko karu Ukrainā, jo Krievi Āfrikā stās ko pavisam citu, un tā bija ļoti viegli iespēja video tiešsaistē šā darīt. Un, protams, ir sistēma tai skaitā, kur tagad nu, manis vadītā ārlietu ministrija pārbaudīja. Nu, ārlietu ministrijai Āfrikā tieši nu, mums nav tā pārstāvniecības, tātad paļāvās uz partneriem. Eiropas partneriem. Un kā pa nelaime laikam sazinājās ar tiem Eiropas partneriem, kuri arī bija uzķērušies uz to pašu. Tātad es sapratu... Bet viņi nezināja, ka ir uzķērušies tie Eiropas partneri. Nē, tajā laikā to tad nezināja. Tad jau vēl nezināja. Jā. Nē, tad vēl neviens nezināja. Un tā saruna, lai saprast no mana viedokļa, nu es apsēžos pie galda, tur visi savienots, tur vēl kas tur citi ir klāt. Es runāju ar vienu nu, afrikānieti, kurš runā no angļu valodā tā, kā sagaidīt, kā afrikānis runāt, un faktiski uzdev nu, tāds ļoti sakarīgus jautājumus, un tā diskusija man nebija, nekas neliecināja man. Un tas parāda, ka faktiski tā bīstamība, bet tas, ko es saku un iesaku arī šobrīd premjerei, nebaidīties tikties. Mums ir jātiekās, mums ir vajadzīgi draugi. Un tehnoloģijas ir tādas, ka iespējams, ka vēl nākotnē kāds kaut kur uzķersies. Tā ir īstenība. Bet kā jūs pats arī jūtaties par to, ka esat kritis viltvāžu nagos? No, arī galā jāvar valsts noslēpums izpaust šādā veidā? Nu, pirmkārt, es ar vienu svešu cilvēku nekādas valsts noslēpums nekad nestāstītu. Man nav, es neesmu noskatījies, bet es runāju privāti līdzīgi, kā es runāju publiski, nu, no pārliecības un pa tēmu. Bet es, protams, esmu sadusmots, ka tā varētu notikt, bet ir jāsaprot, ka tehnoloģijām ejot uz priekšu un ar mākslīgo intelektu un te es pieļauju, ka šādas lietas varētu nākotnē notikt, bet es aicinātu visus kolēģus amatpersonas nebaidīties tikties, nebaidīties runāt. Protams, uzdot pareizos jautājumus, lai saprast, ka tas, ar ko jūs tiekaties, tiešām ir tas cilvēks. Bet arī tas ir arī varbūt tāds brīdinājums, ka visos gadījumos runāt tieši un taisni, jo nekad nezina, kurš varētu būt tas gadījums. Un man nekas tāds mūžā nebija līdz šim noticis. Tagad tas ir man, Igaunijas premjerei, Itālijas, kur tur vēl diezgan plaši. Nu, mums tā sistēma ir uzlabota, mainīta,
Es ceru, ka tas tuvākajā laikā neatkārtos. Jā, kā jau vakar mēs vienā sarunā minējām, ka mākslīgais intelekts jau nav rītdiena vai nākotne, tā jau ir šodien, un to mēs, protams, arī skaidri redzam. Tikmēr jūs, kā ārlietu ministrs, norādāt, ka Latvija stingri atbalsta Eiropas Savienības iestāšanās sarunu uzsākšanu ar Ukrainu. Cik tūs, ja tā īsi var raksturot, cik tūs vai tāls jautājums tas vispār pat laban ir? Sarunu uzsākšana, tas ir decembra jautājums, kur Eiropas valstu vadītāji, valdību vadītāji sanāks kopā, un es ceru, apstiprinās Eiropas komisijas priekšlikumu uzsākt gan ar Ukrainu, gan ar Moldovu. Tas ir ļoti zīmīgs solis. Cik ātri šī te iestāšanās notiks, tas ir lielā mērā no pašas Ukrainas atkarīgs. Ukrainai ir jāpieņem virkni likuma reformas līdzīgi, kā mums tas bija jādara, kā jebkurai dalību valstī. Visi runā arī Ukraiņi paši, saprot, ka nu, nav jau, kā saka, sānu durvis, pa kurām varētu ātrāk, jo kļūt daļ no savienības tomēr nozīmē, ka mums visiem ir harmonizēta likumdošana, ka mums likuma vara, preses brīvība un tā tālāk darbojās līdzīgi visās dalībvalstīs. Es esmu pārliecināts, ka viņi to izdarīs. Es domāju, ka Ukraina būs viena no valstīm, kura rekorda tempā to spēs izdarīt. Jo, ja mēs skatāmies, kādas reformas viņi jau šobrīd veic kara apstākļos, tas ir neticami. Domāt, ka nu, visa politiskā uzmanība būtu, lai uzvarētu karā, bet ne, viņi ir spējīgi veltīt laiku arī tieši šiem praktiskajiem jautājumiem. Izskan pārmetumu par korupciju Ukrainā. Korupcija ir izaicinājums. Es domāju, ka tas ir visu laiku izaicinājums Ukrainā. Tas nemazāk ir izaicinājums, bet ja viņi pieņem attiecīgos mērus soli pa solim, nu, kas saistās ar publisko iepirkumu, kas saistās ar amatpersonu deklarācijām un interešu konfliktu likumu nu, nostiprināšanu, viņi to visu varēs izdarīt, un tad viņa ceļš uz Eiropu ir atvērts. Vēl turpinot arī par Ukrainu runājot, Eiropa ir solījusi arī turpmāk sniegt atbalstu Ukrainai, bet taču ņemot vērā arī karu starp Izraelu un teroristu organizāciju Hamas, vai Eiropa savos lēmumos un arī pozīcijās nekļūst sašķeltāka jūsuprāt? Te ir jāatzīmē, ka Ukrainas jautājumā, sākumā Eiropai nebija vienota pieeja, tā ļoti ātri mainījās faktiski tur nedēļu, divu nedēļu laikā. Un kopš tā laika Eiropa bijis vienot atbalstam Ukrainai arī līdz šim sniedzot roku palīdzībā uz Eiropas Savienību. Izraels, Hamas jautājumā, Eiropas valstis nekad nav bijušas vienotas. Tas ir jāatzīmē. Arī vēsturiski. Mēs skatāmies apvienoto nāciju balsojumos. Kopš es, nu, tajā laikā, kad es biju premjeris, mēs nebijām runājuši par Izraelu un Hamas un palestīniešiem, bet apvienotās nācijās, kur šie jautājumi laika pa laikam parādās, Eiropas valstis visu laiku ir, kā saka, balsojušas, uzsvērušas dažādi. Un ko mēs tagad meklējam, ir sanākt kopā šajā jautājumā. Mans arguments, ko es publiski, privāti visādos veidos argumentēju, ka mums Eiropai jāliek savu kolektīvai, tas kolektīvais spēks un nauda. Bet jau tagad ir ļoti daudz demonstrācijas sabiedrībā. Bet virzoties uz divu valstu risinājumu. Un šis ir ļoti grūts. Tas jau jā, bet tas nav iespējams, ka man nav iznīcināts Hamas. Hamas nav partners šajā. Hamas ir teroristiskā organizācija, kuras apņemšanās ir iznīcināt Izraelu. Ar viņiem nav ko runāt, līdzīgi kā Krievija ir apņēmusies iznīcināt Ukrainu. Šobrīd ar viņiem nav ko runāt. Eiropai nav bažas par to, ka pieaug tiešām šīs demonstrācijas skaits arī antisemītisms? Protams, ir bažas, un tāpēc es saku, ka mums vajag koncentrēties uz īsto gala risinājumu, kas ir divu valstu risinājums, jo palestinieši, es nemanāju pa teroristu, es nemanāju pa palestiniešu tā frustrāciju, balstās tai skaitā uz to, ka viņam nav sava valsts. Un kāpēc nav šīs valsts? Jo no, ja šāda vienošanās nav. Pēdējo reizi, ka piedāvāja Izraela gatava, bija virzieties uz priekšu, ja es nepareizi atminos, palestiniešu autoritāte nebija tajā laikā gatava. Apstākļi mainījušies ļoti krasi, bet taču var visi redzēt. Un mums Latvijai, mums ir vajadzīgs, ka tuvajos austrumos ir miers, mums ir, varētu teikt, ar Krieviju jātiek galā, kas ir tepat mūsu kaimiņos, kur turpina savu brutālo karu pret Ukrainu. Tātad mums argumentēt un Eiropā panākt, un faktiski ir jau tā vienotā pieeja iet uz divu valstu risinājumu. Mums tagad ir jāapsēžas vairāk, jāskatās, ko tas faktiski nozīmē, ko tas prasīs no Izraels. Bet tas ir ļoti garš ceļš. Nu, viņš ir bijis tas ceļš no 48. Gada, tātad viņš ir vecāks par mani, bet viņš vienreiz jānoiet līdz galam. Pretējā gadījumā mēs būsim tajā pašā situācijā. Piemēram, ja šobrīd Izraela
iznīcinās Hamas kā teroristis organizāciju, bet nebūs divu valstu risinājums. Agri vai vēl, es pareģoju, ka agri vai vēl būs nākamajā. Jā, tieši tā. Protams, tas ir ļoti plašs jautājums, bet mums jāpriecājas, ka mēs dzīvojam Latvijā, ka mums ir miers debesīs, miers arī mūsu valstī un valsts svēki ir klāt, kā jūs aicinātu šo, nu, novērtēt šo, ka mums tas ir un ka mums tā drošība ir garants arī NATO. Vispirms es saulēcīgi gribu visus sveikt valsts svētkos. Mēs dzīvojam, kā man māte teikt, Dieva ausī. Mēs tiešām dzīvojam Dieva ausī. Ja mēs paskatāmies, kas pasaulē apkārt notiek, Ukrainā, Tuvajos austrumos, Āfrikā, daudz kur citur pasaulē, ir nemierīgi laiki. Bet mēs dzīvojam miera apstākļos, tas ir pateicoties mūsu paša darbībai, arī mūsu NATO partneru darbībai. Un, protams, tas, ka mūsu sabiedrība iekšēji mēs noturam mieru. Tātad mums ir politiskās domstarpības, un vienmēr viņas būs. Tik ilgi, kamēr mēs viņus varam mierīgā saruna veidā risināt, ar mums viss būs labi. Mūsu senči izcīnīja, mūsu neatkarība, mums ir vieglais darbs vienkārši turpināt viņu uzsākt. Un šīs labi, nots, jā, mēs teiksim, paldies. Teiksim, paldies par sarunu, lai priecīgi svētki arī jums. Paldies jums.